Sandra ir 10 bērnu māmiņa. Viņa nesūdzas par sociālo pabalstu lielumu, lai arī savus 10 bērnus audzina viena. Pirms gada ģimene tika šķirta no tēva. Ģimenes lielākais palīgs ir vecākais dēls. Viņš vēl ir. Viņš man tas lielākais balsts un tas tur ir. Un kas auklē visu. Un pieskat un sarāja vajag. Vecākajam uz doto brīdī ir 20. Jaunākajam būs pusotrs gadiņš. Vienai meitenei 15, puikam 14, vienam 8, un meitenēm ir 12, 11, 9 un 6 gadi. Tad viņi tur izdomā dejas, un tad viņi uzdzied vakaros koncertu uztais mājā, kurš brīžiem krīt uz nerviem. Viņš sāk dziedāt un vēl vijolu spēlēt pa vidam. Var teikt, katru dienu ir prieka. Jo viņi katru dienu spēja kaut ko izdomāt, pat neiedomājam. Sandra Freiberga dzimusi Rojām, bet no jau 15 gadu ir Ventspilniece. Viņa uzskata, ka visgrūtāk bijis ar pirmajiem 3 bērniņiem. Vēlāk jau viens otru pieskata un visā dalās. Vairāk par grūtumu sūdzas tās māmiņas, kam jāpieskata viens bērniņš. Nepīkst jums bērni, ka visiem viņam vai katram datoru, katram pēdējā modeļa telefonu, katram tur, es nezinu, tur kosmētikas plauktu, nav jums tā? It kā nē, viņi tādā ziņā viņi spēja saprasties un ar tās vecākās mās, ar tam jaunakam padalīties. Sandrai ir savas audzināšanas metodes, bērni nezin, kas ir pēriens. Atcerēties visiem bērniem dzimšanas dienas, atcerēties visiem, kuram kur ir jāiet tajā dienā, kuram cikos stundas sākās, ja bērni šādā lielā ģimenē kaut kā paši tiek galā. It kā vairāk viņi paši tiek galā, bet viņi arī katrs pasaka, cikos viņiem tur uz skolu, kurš kad jāceļ, un cikos, kurš iet uz muzikas skolu, uz treniņiem, viņiem pašiem tas laiks viņi jau ir pateikuši. Parasti vai no vakarā, vai no rīta. Sandra ir savu recepti sievietēm, kā ar visu tik galā. Bet galvenais ir jāsmaida. 10 bērnu māmiņi, lai neieslīgt rutīnā, ir iesaistījusies zupas virtuves brīvprātīgajā darbā. Bet no valsts viņa daudz negaida. Izrādās, ka valsts pabalsta īpaši nešķiro 3 un 10 bērnu ģimenes. Jāzina, kā ar saimniecību tik galā pašai. 11 cilvēku ģimeni joprojām dzīvo divistabu dzīvoklītī. It kā praktiski nekas man nebaidi, jo nākot uz šeien, iemācies daudz, kas jādara, kā var dzīvot. Arī vien pat ar bērniem, nevis tur iet un bļaut un, kā var teikt, visiem iet un sūroties un sūdzēties. Aprīlī Sandru sagaida Jurģi. Pašvaldības dzīvokļu nodaļa sadarbībā ar sociālo dienestu Sandra ir piešķīrusi 4 stabu dzīvokli, kas atbrīvots no komunālo pakalpojumu nemaksātājiem. Lai arī Freiberga ģimene nav aktīvākā pabalstu pieprasītāja, palūkosim, kāda palīdzība Sandrai pienākas. 90% atlaidi no īres maksas, 100% apmaksāti apkurs izdevumi vai malkas dāvinājums 61 lata apmērā, 55% no izdevumiem par ūdens piegādi, 50% atlaid bērniem sabiedriskajā transportā, skolā bērniem brīvpusdienas, bet mazākajiem bērniem 50% atlaid bērnu dārzam. Atlaida mūzikas skolai, Latvenergo atlaižu karte, 21 lata dāvanu karte 1. septembrī katram bērnam, 10 lata dāvanu karte mācas dienā, 20 lata dāvanu karte katram bērnam Ziemassvētkos, 25 lata pabalsts absolventam izlaidumu dienā. Daļa no minētajiem pabalstiem Ventspils pašvaldība attiecas uz maznodrošinātām ģimenēm, bet palīdzību var saņemt arī ģimenes, kurās aug nevien 10, bet tikai 3 bērni. Ventspils pilsētā šobrīd dzīvo 2 10 bērnu ģimenes, 1 8 bērnu ģimene un 2 6 bērnu ģimenes. Gonda Porniec, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija.